Ieslodzītā Kremļa opozicionāra Aleksēja Navaļnī filma par Krievijas prezidentam Vladimiram Putinam celto pili Melnās jūras krastā YouTube skatīta 120 miljonus reižu. Atklājums gada sākumā Krievijā kļuva ļoti populārs. Putins aši noliedza saistību ar grezno īpašumu un par tās saimnieku uzdevās prezidenta tuvs draugs miljardieris Arkādijs Rotenbergs. Tas uzreiz tā būtu tepēc nesekrēt. Tagad tas nebūs nekāds noslēpums. Es tur esmu labuma guvējis. Par to, ka viņš, nevis Putins, ir pils īpašnieks, Rotenbergs paziņoja Kremļa kontrolētam televīzijas kanālam RTR un interneta izdevumam Meš, kura redaktora vietnieks pēc intervijas pavēstīja, ka tika piespiesti veidot šādu publikāciju, gluži kā Padomju Savienībā. Rotenbergs ir Putina līdzgaidnieks kopš bērnu dienām, kad abi trenējās cīņas sportā. Augot Putina varai, aug arī Rotenberga bagātība. Miljardierim kopā ar brāli Borisu pieder SMP banka un Krievijas lielākā gāzes un naftas caurururvadu būvkompānija – Stroj gāz montāž, kas būvēja arī tiltu starp Krieviju un okupēto Krīmu. Par to Rotenbergs saņēma darba varoņu ordeni. Ja nav noslēpums, jūs ar prezidentu esat uz tu vai uz jūs? Ar prezidentu uz jūs, bet ar cilvēku, ko pazīstu kopš bērnības, uz tu. Pēc Krimas aneksijas ASV nekavējoties iekļāva brāļus Rotenbergus sankciju sarakstā. Tādēļ viņiem piederošā SMP banka pārdeva savas akcijas Latvijas bankā, kas tagad zinām ar nosaukumu Industra. Eiropas Savienības sankciju listē Arkādijs Rotenbergs iekļuva dažus gadus vēlāk. Mums neoficiāli zināms, ka 2019. Gadā Valsts drošības dienas sāka divus kriminālu procesus par iespējumu starptautisko sankciju pārkāpumu. Uzmanību piesaistīja trīs ārvalstu kompānijas. Divas no tām bija ABLV bankas klientes, viena – Industras bankas. Drošības dienestam bija aizdomas, ka konti izmantoti Rotenberga interesēs. Viņš pats kompāniju reģistros nav rādījies, bet tajās bijuši ar viņu saistīti cilvēki. Pārskaitījumi bija aizdomīgi, tādēļ pēc drošības dienesta lūguma tiesas piekrita naudu, aptuveni 4 miljonus eiro, konfiscēt kā noziedzīgi iegūtu. Tā kā izmeklēšanas darbību rezultātā noziedzīgi iegūtie finanšu līdzekļi tika konfiscēti, Valsts drošības dienas 2021. Gada 2. Jūnijā pieņēma lēmumu vienu no kriminālu procesiem izbeigt. Savukārt otrā izmeklēšana turpinās. De facto zināms, ka izmeklēšana izbeigta saistībā ar kompāniju Epaster Investments Limited. Iepriekš šī diviem SMP bankas darbiniekiem piederošā Kipras firma 2012. Gadā ASV tika sodīta kopā ar SMP banku ar gandrīz miljonu dolāru lielu sodu par blēdībām valūtas tirgū. Pērn Latvijā tiesa konfiscēja 1,5 miljonu eiro Epaster kontā Industra bankā. Saskaņā ar kredīt iestāžu likumu un bankas ētikas principiem mums ir liegts izpauft ziņas par klientiem, bet kopumā, lai cik rūpīgi izstrādātas būtu zini savu klientu procedūras, katra banka laiku pa laikam saskaras ar negodprātīgu tās pakalpojumu izmantošanu, un Industra aktīvi sadarbojas ar tiesību sargājošām instancēm, lai šādos gadījumos ļaundari tiktu atklāti un sodīti. Savukārt izmeklēšana turpinās par diviem likvidējumās ABLV bankas klientiem, kuru nauda kontos arī jau konfiscēta. Pēc mūsu rīcībā esošās informācijas starptautisko sankciju pārkāpumi nav bijuši. Bankā bija ieviestas visas nepieciešamās tā brīža regulatora pieprasītās un valstī noteiktās iekšējās kontroles sistēmas, kā arī vienmēr sadarbojamies ar tiesību aizsardzības iestādēm, ja tiek konstatēti kādi pārkāpumi. Tas pamatprincips jau kopumā arī attiec uz citiem gadiem, bet varbūt īpaši spilgti viņš ir saprotams un redzams gadījumos, kad mēs runājam par sankcionētām personām. Mēs nevaram un nedrīkstam atstāt Latvijas finanšu sistēmā sankcionēto personu apšaubāmus līdzekļus. Pašlaik Latvijas bankās kopā skaitot arestēti vairāk nekā 600 miljonu eiro. Tiesību sargājošās iestādes izmeklē, vai šī nauda nav noziedzīgas izcelsmes. Ja pierādījumi liecina, ka visticamāk tā ir netīra, izmeklētāji var prasīt tiesai naudu konfiscēt vēl pirms kāds ir notiesāts. Absolūtais vairākums gadījumu, mēs runājam faktiski tuvu 90% visu izskatīto gadījumu, ir atrisināti pozitīvi, ja mēs domājam par izmeklētāju un prokurora darbu. Tātad to, ko saskatījuši izmeklētāji un prokurori,
ir apstiprinājusi tiesa. Kā noprotams, no konta var konfiscēt visu naudu, pat ja daļa tajā nonākusi legālā ceļā. Vien šādu gadījumu šodien aprakstīja dienas biznes. Kā laikrakstam apgalvoja advokāts, kādam Azerbaidžānas pilsonim tiesa lēma konfiscēt gandrīz 400 tūkstošus eiro, kaut gan izmeklētāja lielākās daļas naudas izcelsmi nemaz neapšaubīja. Prokurors vispārīgi skaidro, ka šāda prakse nesot nekas neparasts. Šeit ir būtisks tas arguments, vai noteiktais konts tika izmantots apzināti un arī struktūras ietvaros ir radīts apzināti legalizēšanas veikšanai. Tā ir pasaules prakse, ka šajā gadījumā ar kalkulātoru netiek izkalkulēti ārā tie eiro centi, kas ir ar nodomu tur atstāti legāli vai ar nodomu legāli tika ieskaitīti iekšā. Šogad kā noziedzīgi iegūti valsts policijas krimināla procesos konfiscēti 55 miljoni eiro, par 60% vairāk nekā pērn. Valsts budžeta ieņēmumi no mantas konfiskācijas var atšķirties gada no gada. Tie var būt daži miljoni eiro, tie var būt vairāki desmiti miljoni. Tāpēc ir grūti prognozēt. Finanšu ministrija, plānojot budžetu, vadās pēc iepriekšējo gada vidējiem rādītājiem un tendencēm. Bet, lai izvairītos no lielām kļūdām turpmākajos gados, no vidējiem rādītājiem ir izslēgtas būtiski lielas konfiscētās summas. Nākamā gada budžetā precīzs skaitlis nav minēts, bet ministrija gaidāmos ieņēmumus no mantas konfiskācijas iekļauj starp citiem nenodokļu ieņēmumiem.